Mans vārds ir Krišjānis Kariņš. Nauda ir tik daudz, kā nekad nav bijusi. Ļoti daudz naudas. Tāpēc es esmu izlēmis atgriezties Latvijā. Rīkosimies. Upes vidū zirgs nemaina. Visiem cilvēkiem ir cilvēktiesības, bet cilvēktiesības beidzās tur, kur sākās cita cilvēka cilvēktiesības. Kā vakcinācijas izlozi, jeb loterija, par kuru šodien arī šajās koalīcijas sadarbības sanāksmē saņēmām konceptuālu valdības partneru atbalstu,